Čau visiem mūsu ceļojumu sekotājiem! Čau! Esam atkal aizlaidušies no ziemas. Nu jau kā tradīcija, arī šoreiz mēs nevienam neesam teikuši, kur dosimies ceļojumā. Un gala mērķa ceļojuma pirmajā dienā uztaisījām atkal mūsu draugiem un sekotājiem konkursī. Un šajā reizē aktivitāte bija tiešām liela ar jūsu atbildēm. Japāna, Ķīnas konglomerāts. Es nezinu, jūsu mīļā Austrija, Vācija, Vīna, Zalcburga. Zini, man divas lietas sačakarēja galvu, lai iet Angliju, Londonu. Baltkrievija. Pēc tauriem uz ielas var pateikt, ka tā ir Indija. Varbūt Čehija. Ungārija, Budapešta. Kā jau redzam, tad mūsu video lika daudziem izvēlēties dažādas pasaules malas. Bija arī tie, kas uzminēja vismaz valsti, un bija daži, kas uzminēja tieši, kur esam. Laikam jau Vietnama. Vietnams, Hošimina. Vietnamā. Vietnamā, Hošimina. Hanoi, Vietnamā. Hanoja, Vietnama. Nu tā, mūsu konkurss ir noslēdzies. Par to, kurā vietā mēs esam. Mēs esam Vietnamā, pareizā atbildi Vietnama un Hanojā. Te tās bardaks baigais. Uzvarētājs mums ir krustdēls Dominiks, bet tas nav saistīts ne ar kādām tur visām lietām, bet viņš pirmais tiešām uzminēja. Vēl bija daži kas uzminēja, jāstāsta, ka nenobrauc. Paldies arī tiem visiem, kas uzminēja. Tā, labi, reku mums ir mūsu uzvarētājs. Dominiks, jā. Pasaka ātri, kā tu uzminēji? Mamma uzminēja. Mamma uzminēja, jā. Nu labi, ok, uzvarētājs paliek uzvarētājs. Kroči tā, mums ir dāvana no Vietnamas. No Vietnamas, reku skaties, mums būs tagad šitāda pilspalva. Pilspalvai virsū ir vārds Dominiks. Tas bija uz vietas uztaisīts, speciāli uztaisīts. Tagad video mēs varēsim pastīties, kā tur taisīt to visu. Un rekur no Vietnamas vēl tāda, kas ir tā tradicionālā cepurīte. Tas būs suvenīrs kā balva, kā dāvana tev. Paldies. Lūdzu. Nu ko, sēžamies pie ekrāniem un skatāmies aizraujošo Vietnamu. Hanojā. Davai, skatāmies. Laipni lūdzam Vietnamā, kur Vietnamas ziemeļos vēl var redzēt īsto vietnamiešu dzīvi. Izdarīsim kaut ko traku. Tagad tev būs jāpēt hobras sirdi, kas vēl ir dzīva, un jāizdzer hobras asini. Pagaidi, es tūliņ hobra nogalināšu. Parādīsim mēs jums, ko tur darījām un ko redzējām. Pēc tam jau dosimies uz Vietnamas pašiem dienvidiem, kas skaitās siltais gals. Šis par to, ka vai viņas ir īstas. Ēdam vārdi. Pirmoreiz mūžā mums ir atcelts reiss. Mēs jūs informēsim rītdien par jūsu nākamo reisu. Lai nokļūtu līdz Vietnamai, jums būs nepieciešams nokārtot e-vīzu. To arī mēs darījām. Laikam jau izdarījām kļūdu, jo pēc ieteikuma sākām vīzu kārtot tikai 5 dienas pirms iekāpšanas lidmašīnā. Un ir pienākusi pēdējā diena līdz izlidošanai piektdiena, un mums vīza nav, bet rītdien jau jākāp lidmašīnā. Oficiāli Vietnamas lapā minēts, ka vīzu kārto apmēram 3 darba dienu laikā. Mums pagājuši jau ir 5 dienas. Tamāra jau bija sameklējusi internetā, kur starpnieki kārto vīzu. Tas, protams, maksā 105 ASV dolāri vienam, bet citas izējas jau, protams, ka nebūtu. Bet ir otra problēma. Par cik ir piekdiena un izlidošana mums ir sestdien jau rītdien, tad arī starpnieku kantori, tāpat kā oficiālās valsts vīzu izsniegšanas nodaļas, nestrādā brīvdienās. Ko nu lai darām? Mazliet parāva jau stresu, jo vīzu prasa pirms iekāpšanas pirmajā lidmašīnā. Nepietiek, ka stress jau mums nedaudz ar visām pārlidošanām līdz gala punktam, tad vēl šis viss, kur varēja visu mūsu ieplānotais ceļojums izgāzties. Visas booking rezervācijas, avio biļetes un viss kas cits. Bet par laimi piekdienas vēlā pēcpusdienā arī vīza mums tika atsūtīta. Tāds stress bija baigais pirms izlidošanas. Nu ko, varam doties ceļā. Par cik ievērojami lētāks avio biļets bija nevis no Rīgas, bet no Viļņas lidostas, tad nekas cits neatlika kā braukt uz Viļņu. Tas mums ir vēl piedāvām 400 km tāls brauciens. Nu neko darīt, braucam. Šie ziemas un vasaras kontrasti mums patīk vislabāk, kad dodies no ziemas uz siltumu. Bet vai tiešām tā būs?
Par cik mums ir savienotais reis, tad dodamies sākumā mēs uz Stambulu. Lidmašīnā skatāmies vēl nenoskatīto eksotisko sēriju no mūsu ceļotāja drauga Andreja un Aijas YouTube kanālā. Esam Stambulā. Mums gaidīšanas laiks ir 3,5 stundas, kas ir ļoti normāls un pieņemams priekš šāda veida pārsēšanās, ja aiziet tikai līdz jaunai iekāpšanas vietai. Priecē arī tas, ka tagad Stambulas lidostā vairs nav ierobežots interneta lietošanas laiks, lietot cik vien vēlies. Nu ko, esam gatavi vairāk kā 10 stundu garajam pārlidojumam uz Vietnamu Hošiminu. Labi, ka tas ir naktī, jo ceļoties no rīta, pirmajā gala mērķī būs jau pēcpusdiena. Varam doties gulēt, jo ceļā jau vairāk kā 10 stundu lidojums. Sakarā ar laika joslu maiņām pieceļoties būs jau nākamās dienas pēcpusdiena Vietnamā. Pieceļoties un paskatoties ārā, likās, ka ir vēls vakars. Pēc pulksteņa likās, ka jābūt saulītē, ko arī redzējām, bet ārā viss bija tumšs. Šeit mūsu lidojuma vēsturē bija pirmais šoknieks. Izrādās pie vainas ir sasodītie džetlāgisti, dēļ kuriem jaunām lidmašīnām automātiski aptumšina logu rūtis, lai tikai džetlāgistiem būtu labi. Bijām ļoti vīlušies, jo kā nekā piepirkām tieši vietas pie loga, bet ārā knapi redzēja. Tikai praktiski pie pašas nosēšanās logus uztaisīja gaišs, kur nu jau mums bija kā trieciens pa smadzenēm un ārā konkrēti gaišs. Lidmašīnā pat izsniedz acu masku vai pareizāk sakot miega masku. Tad ņemat džetlāgistu un guļat ar to, jo savādāk sanāk tā, ka jūs traumējat tagad normāls ceļotājs ar pēkšņo gaismu, kura parādās tieši pirms nosēšanās. Un mums šokātiem jākāpj ārā trakā gaismā. Kad jau bijām galā pirmo reizi, mums gadījās arī tā, kad gājām uz otro nosēšanās reizi. Jo ar pirmo reizi nes kāpēc tas neizdevās. Ar otro piegājienu viss sanāca un veiksmīgi esam nonākuši lejā Vietnamā. Tā, esam Hošiminā. Un tagad mums ir jāpaņem čumidāni visādā. Pa kājām aizsās visādi. Visādi ķīniešu turisti. Mums jāizņem ārā ir koferi. Sākumā liekam tur vīzi, jāparāda paskontroli. Tad jau pēc tam laižam tālāk. Sniegs te nav? Tā paskontroli, te laikam baigi filmēt, droši vien, ka nevar. Labi, vairāk nefilmēsim. Bet te rindiņa ir tāds nepajokam īstenībā. Tā spēlējamies jaunu aplikāciju, kur ir mūsu koferi. Tātad manējais koferis kaut kur ķipi ir te patās. Man tādu arī vajag pielikt, lai es nepazūdu. Jā. Aizpusēsies, pazudīs. Vai ne? Jā, te pilns ar koferiem, bet nezinu. Rekur, dačiks rāda, ka mums viņš ir kaut kur, bet kur viņš ir? Nav ne mazākā nojas. Rekur ir, rekur nāk. Juhu! Vismaz viens nāk. Tā, rekur, iznākot ārā, visi bļaustās, piedāvātās simkartes. Simkartes, kas te vēl ir transferu. Viss pārējo, kas te notiekās. Nevarējām saprast, vai uzķērāmies vai kā, bet viens mūs savaņģoja uz internetu telefonā, jeb simkarti. Mēs vienkārši paņēmām to simkarti. Viņš reiz tagad visu operatīvi. You'll stay here 2 weeks? 2 weeks? 2 weeks, jā. Yes. Jā, tad 2 gabaliem paņēma tātad kaut kādi 10, 11. 11 eiro, jā, kaut kāda apmēram. Vienam, tas ir vienam. Šeit jau izdarījām vienu kļūdu, ja palielu summu samainījām lidostā, kur nav tik labs kurs, kā tas ir ārpus lidostas. 7, 8. Jā, 8, yes. 28 million. Yes. Yes. 28 miljoni tagad. Tātad tagad mums jāmeklē no šitā termināļa, kur mēs iznācām ārā, ir jāmeklē termināls 1, domestic termināli, reku 1. Laižam tālāk. Tā, tad tagad sanāk šitā te buseņi, mums jābrauc uz to terminālu 3. Tur ir termināls 1, kur mēs aizgājām, tas nebija pareizi, nācām apakaļ, izrādās, ka mums termināls 3.
Nu, kroči tā, ūdens šeit maksā 30,000 dongi. Nevis 30,000, tas apmēram 1 eiro kaut kur. Tā, laikam, te mūs tagad sauc, bet viņi visi runā savā valodā. Nu labi, viņam te pārsvarā tie vietēji, ja mēs jau esam tie Baltie. Nu jā, laikam kaut ko sauc. Paskatieties, augumi visiem. Visiem ir, Samāri ir maziņi, jā, un pasies, visiem augumi ir maziņāk gandrīz, lai pilnībā visiem. Šitie autobusā es jūtos kā kā ļoti augsts cilvēks īstenībā. Milzis reāli, paskatieties. Viņi, nu labi, varbūt tās video neredz, bet viņi visi krietni mazāk par manīm. Wow! Esam klāt! Transfers mums atveda. Tik liela lidmašīna! Ej, tak tu nost! Ārprāt! Tur 25. Tur mums jāiet. Ārprāt! Kāds tas dzinējs? Paskaties, cik cilvēku liela ir. Jo-majo! 50 rindas! Ārprāt! Nu jā, iekšā ir tā kā starpkontinentālam. Tagad meklējam, kur mūsu vietas ir. Iekšzemes reisa lidmašīna tiešām bija tik liela kā starpkontinentu lidmašīna. Ārā varam redzēt, ka mazās lidmašīnas paliek krietni zem spārna. Beidzot varam arī doties uz mūsu šī ceļojuma gala mērķi – iekšzemes reisa 2 stundas. Tā, šeit mums nesagaida baigi patīkamais laiks, ja lietas smidzina. Jā. Lietas smidzina un kaut kāda, nezinu, +10 grādi varētu būt. Vai, ka ir mūsu ļodene. Kaut kā tā. Nu tā, lai nebūtu nekādas problēmas ar tiem transferiem, tādā garā mēs no apartamentiem sarunājām, ka mums atbrauc pakaļ. Tas tur cenā bišķiņ pienāks klāt, bet vismaz mums nav jāuztraucās, kur jābrauc un pa to vecpilsētu vēl. Nu, tā kā viņš kaut kur aizmurē, kur tur kaut kur tur ir, jā. Un tagad jāsagaida tikai mūsu koferi un viss laižam tālāk. Pulkstenis jau ir gan, cik ir? 12 gandrīz jau, jā. Bet neko, sagaidām, laižam šodien tāda baigi garā diena, bet nu viss kārtībā. Hanoja ir Vietnamas sirds un viena no senākajām galvaspilsētām pasaulē, kas savu 1000-gadi svinēja jau 2010. gadā. Šī dzīvīgā metropola ir mājvieta vairāk nekā 9 miljoniem iedzīvotāju, padarot to par otru lielāko pilsētu valstī uzreiz aiz dinamiskās Hošiminas. Izvēlējāmies apmesties mēs vecpilsētas rajonā, kā saka, tur, kur vairāk rosība. Tā, mēs esam 4. stāvā, mūsu jaunos apartamentos, Hanojā. Lūdzu, mūsu apartamenti 401. Varbūt sākam kā vienmēr ar tualeti. Tualete. Izlaisnīt. Duša. Visi traki sūdzējās, ka dušai nesot stikls, bet tā viņiem esot vispār liela problēma, ka viņiem pārsvarā nesot stikli. Viss tas šļakstās virsū. Kaut kā tā. Tālāk. Numuriņš nav baigi lielais. Es vēl sākumā baigi vēsais, bet mēs kondiški ieslēdzām, silto. Kaut kā šitās tāds, maziņš tāds, leduskapīts. Jūs nebrīnaties, Vietnamā Hanojā šādā stāvoklī viesnīca ir lielākā daļa. Šī cena 27 eiro par nakti vēl ir salīdzinoši liela cena priekš Hanojas, jo ir balkons, kas šeit nav bieža parādība un skaitās jau kā ekstra.
Tā, un galvenais, kas ir, tas balkons ir. Tā, oi. Wow. Oi, slapš tie. Ai, slapš. Jā. Labi, to rītdien parādīsim uz balkoniņu. Šitāds 4. stāvā. Nu, kaut kā tā. Nu tā, par to naudu Vietnamā. Tā nauda izskatās viņam šāda. Pagriez, lai ot šitā, jā. Tad šitie ir 4 miljoni šeit. Šeit ir 4 miljoni dongi. Jā, tā tad izskatās. 10 miljoni. Jūs iedomājaties, 10 miljoni dongi, Tamāra ir miljonārs. Cik šitā summa bija? 1000, jā? 1000 ir 3 centi. Aptuveni. Tātad 1000 ir 3 centi parāda, kāda izskatās tā valūta. Zilonīts ir un vecs. Jā, un tālāk, kas tur vēl mums ir? Tas Hošimīns, jā, vai divītis. Nē, vecs ir šeit. Tur ir. Labi, tālāk, kas vēl ir? Cik tas ir? Šitie ir 10 000, 30 centi. Nemaz 30 centi. 35. Jā. 65. Jā. 20 000. Tad ir tā 50. Tas ir eiro 60. Un tad ir šitie 200-nieki. Jā. 200 000, tas ir apmēram 650. Nu, skatāties, miljonāri. Gribi kļūt miljonārs? Brauc uz Vietnamu. Tieši tā. Nu tā. Tātad pirmais rīts mums Vietnamā. Īstenībā tas laika apstākļi nav baigi labi. Kaut kādi plus 15 grādi apmēram. Un šāds izstās mums no balkoniņa. Ārā skats. Tu viss ir mēs. Te ir rekur balkons, bet te viss pil. Nu, kaut kā tā, jā. Un tā, esam ārā no mūsu viesnīcas. Tātad mūsu viesnīcā ir šī. Viesnīcai cauri jāiet ir caur masāžas salonu. Esam nopietni, reksti cauri jāiet ir. Vispirms masāža un tad jāiet uz viesnīcu. Jā, mēram masāža. Tātad te moči visi braukā, viss notiekās. Nu, pa gājējiem, protams, šeit domāts nav vispārībā. Tāpēc, ka šeit ir tikai un vienīgi motorolleri. Tā, un tad skatāmies, Rēm. Šeit var smuku uztaisīt jums kaut kādu omletīti, kaut kādu oliņu rekordu. Uzreiz apakšā uzcep. Un tas jau nav viss, skatāmies tālāk. Šeit var uzreiz nogriezt arī matus tālāk. Jo šeit ir frizēta iekšā. Un te var, te viena guļ, nezinu. Sieviešu frizēta. Tamār, tev kā tev matus nevajag nogriezt? Jā, un omletam pēc. Tā mēs tikko kā taisam to mūsu ierunāto video. Un es tā fonā skatos, ir tā pele. Tāda diezgan liela tāda. Es varēja būt kā bija žurka, un Tamāra atkal stress tagad. Vienmēr, te nav ne varāni, te nav ne čūskas kaut kā. Nē, ir jau droši vien. Labāk jau nesaku neko. Kaut kur viņi palika. Bet to diezgan liela īstenībā bija. Labi, žurka gluži nebija, bet tāda liela pele. Varbūt žurka. Ak, tā ir torpēda. Reika pa koku, aizmauc pele. Jā, labdien. Viņam, liekas, te ir mājas. Šeit tāpat kā Eiropā ir Circle K, bet te ne mūsu degvielas uzpildes stacija, bet identiski kā Taizemē ir 7-Eleven pārtiks veikali. Vietnamā Circle K veikali ir ļoti bieži sastopami. Tā, tagad vajadzētu pārtikt. Skaties, Luksford nav nekāda. Skatāmies, kā viņi brauc. Bet galvenais, ka neviena avārija nekā nav. Pat tantak zem nonesa mani brīd. Nu labi, ejam šeit pāri, kamēr mēs vēl pēc dzīvi vēl. Jāpatvēr. Un re, kur ir tie augļi, ja? Te, kas viņam bija tas Budas pirksnē? Rokas lūkšanā, jā. Saliktas. Jā. Speciāli daudz, bet tas ir svētki tikai dekoratīvi. Tamāra pieminēja svētkus. Kas tad ir pa svētkiem?
Mēs iekritām pašā Vietnamas jaunā gada sagaidīšanas pirmsvētku gaisotnē. Pilsētas ielas bija rotāts ar krāsainām laternām, radot maģisku nakts atmosfēru. Viena no tradīcijām bija vietējiem ielās dedzināt mākslīgo naudu un papīra priekšmetus. To dara, lai nodrošinātu, ka senči pēcnāves dzīvē ir aprūpēti. Cilvēki ezeros laidas zivis, tas tāpēc, lai palīdzētu virtuves dieviem Ong Toa uzkāpt debesīs un ziņot debesu imperatoram par ģimenes uzvedību, nodrošinot labklājību. Visur varēja redzēt vietējos iedzīvotājus, kuri nacionālajos tērpos Ao Dai fotografējās pilsētas ielās un pie ezera. Tas ir simbols cieņai pret kultūras mantojumu. Pamanījām it kā mandrīnu kokus, bet tie ir kunkvatu koki. Tie šeit ir kā mūsu eglītes uz jaungada svētkiem. Oranžie augļi simbolizē pārticību un veiksmi, bet koka uzbūve ar ziediem un augļiem dažādās stadijās stāsta par pusauģu saikni no vecvecākiem līdz vēl nedzimušiem bērniem. Blakus mūsu viesnīcai bija arī jaungada tirdziņš, kas, protams, bija vēl krāšņāks nekā pati pilsēta. Arī šeit bieži redzējām vietējās sievietes tradicionālos tērpos fotografējāmies, jo šeit bija patiešām krāšņi un grezni. Reku šitā te, un tu šeit nodedzinā kā. Nu jā. Tie jau dekori un kur dedzinā. Bet galvenais tepat arī brauc ar tiem rolleriem. Nu jā, te normāls tas kontents te ir ļoti labs. Mēs stāvam pa vidu rekordu. Man brauc riņķī visi. Karoči stāvam pie vatas. Pie vatas. Viņam Visu aizbrauc, kā es sāku filmēt, tam visu aizbrauc. Tamār izvilk telefonu, reka nav viena moča vairāk, viss jau. Jā. Cik viņiem smuki krāšņi viss, ne? Tas saucās nevis aiziesim uz tirgu, bet izbrauksim cauri tirgumu. Tie laikam tā normāli. Viņi piestāja, nopēr kaut ko. Mums arī vajag. Kur var izīrēt skūterev? Maucam. Braucam uz tirgu. Jā. Mums viesnīca tepat tās 20 soļus tālāk ir. Kas tur notikās? Redzi, viņi paskatās, ko nopirkt. Nu jā, bet tā jau arī ir. Nenokāpjot no skūta. Skatās, Tamāra pazūd. To nevajag pirkt. Jā, un tev ir atkal aizdedzināt, tur samaksā aizdedzini un atkal kaut kas tur labs un tā. Tā, Tamāra interesē, cik maksā kafija? 60. 60,000? 2 eiro, jā. 2 eiro? Nu, vienu var pagašot. Jā, bet siltu, vai ne? Viņa ir silta, man liekas, jā. Ir arī augsta. Nu tā, mums ir VIP loža, VIP skatiņš. Mēs paņēmām to slaveno kafiju ar olu. Hanojā, kur starp 9 miljoniem iedzīvotāju un nerimstošu motorolleru jūru laiks šķietami apstājas, slēpjas kāds īpašs dārgums. Tā ir Ca Phe Truong, jeb leģendārā Vietnamas olu kafija. Ja neesi to nogaršojis, tu neesi pa īstam bijis Hanojā. Šis krēmīgais brīnums radās tieši šeit, vecpilsētas sirdī, 1946. gadā. Kad kara laikā pilsētā trūka piena, atapīgais bārmenis Nguyens Van Giangs to aizstāja ar sakūtu olas dzeltenumu. Rezultāts bija tik neticams, ka tas kļuva par pilsētas simbolu. Tā nav vienkārši kafija. Tas ir kā silts, šķidrs tiramisu, kur sādais olu krēms balansē ar stipro Vietnamas melno kafiju. Es nevaru atcerēties, ko man atgādina. Garšīgs. Bet pagaid, tā garša, tā kā apdedzināts cukurs. Bija garšīga. Salda. Nopietni. Kur ir kafija? Nav kafijas. Bet nopietni. Tur laikam bišķiņ tikai. Bet ritīgi garšīgi salds. Vai ne? Ir kafija. Jē, atradu! Jā, ir kafija.
esam nogaršojuši kafiju ar olu. Ko tad mēs vēl varētu nogaršot citā vietā šādā bārā ceļa malā? Alus ar olu krēmu. Alus ar olu krēmu. Un ar kukas rieksta krēmu. Un tā kā tu gribēsi? Ar olu droši vien, ne? Tā, bet Tamāra paņēma. Uzskot, tur iekšā Jā, nu tā ola. Olu krēms. Labi garšo. Tumšais alus ar olu krēmiem. Smaržo pēc alus. Kad es tikšu līdz kam tur alum? Pagaidām garšo pēc alus. Man liekas, kā kaut tas mogels tur iegāsts. Garša. Dīvaini alus ar to saldo. Tāpat kā kafija. Pēc tam paraus vēl. Kāpēc tu pļūtīgi? Nē, es olu dzēru ar olu. Un ar saldo krēmu vai pienu vēl. Ja domājies alus ar olu un saldo krēmu un cukuru vēl? Tātad Latvijā vajag paņemt brengulīti un malcas. Tā jau pat izskatās kā kaut kas, vai zīdi. Un te vienkārši uz ielas ārā ēd, reku zupu vāra. Un te ēd. Izstāst garšīgi īstenībā. Nu, Tamār, sēdies, ēd. Vīriešiem nogriezt matus 5 eiro. Sievietēm 10. Kurā vietā parādi? Reku. Šitāds saloniņš. Bet te jau pa smuko. Uz ielas droši vien sēdēt ir lētāk. Nu, ko, matu mazgāšana jau bija 4 eiro, man liekas. Un rekti vienā veikalā ejam iekšā, skatāmies tāds uzkodiņš, lai vistu kājiņas. Galvenais, ka logo tāds priecīgs, regulārs cālīts tāds priecīgs, tad te vistu kājiņas iekšā. Nezinu, kaut kādas uzkodas vai kas. Te vēl kaut kādas. Te vispār te reku sierā, vistas kājas sierā, ne? Vesela tā te ar visiem nagiem. Ar visiem nagiem? Mana karaļvalstībā, bomzenītēs. Bet te arī cenas normāls. 20 centi, ja, tikai. 20 centi? Un to es saprotu. Nu, labi, ir jau dārgāk. Nu, reku tās jau maksā jau eiro 60 lielā. Nu, tāpat jau diezgan. Bet to ir kaut liela paka. Jā, pie mums jau varu 2 eiro. Nu jā. Un ja vēl nepietiekās, var paņemt rekur, ģimenes paku. Nu, rekur apakšā ir 30 arī. Nu, kroči tā, jā. Reku tā zupa tā, fubo. Rekur ir tavas. Tas man vairāk negrib. 30 centi. Nu tā, izdomājot bās ārā paēst. Reku mums ir tā viesnīca, reku mums balkoniņš pats augšējies. Un tā reku mums te tanta pagatavos te patās. Jā, droši vien daudziem ir tāds baigais šok kontents, bet tas šeit normāli, kad uz ielas šādi dara. Vai, ka vienkārši vāra zupiņu. Kas tas par prikolu? Cigaretu rekur. Nemācēšu pateikt, bet kaut kāds prikols tur ir. Ir, protams, opcija arī paēst kādā glaunākā vietā, kas jau būtu domāts turistiem, bet tur, protams, cenas reizes 3 dārgāks. Vietējie pārsvarā paši ēd šāda tipa maziņās virtuvietēs uz ielas. Jā, tiešām nozīmē ielas malā. Protams, ka mēs šo iespēju nelaidām garām un katru dienu gan drīz vai pamēģinājām šādās mazās virtuvietēs kaut ko no viņu nacionālajiem ēdieniem. Pārsvarā, protams, tā bija fobulu zupiņa. Nu, reku vietēji satabās piesēdās. Bet, saka, te pārsvarā vietēji ēd. Protams, ka te Eiropas turisti ēd tādās glaunākos. Te viss vietējie. Tātad šī zupiņa mums izmaksā eiro 60. Nu, tā zupa ir ļoti, liela, jo... Pusi mazāka. Nu, jā, mēs īstenībā sākumā prasījām vienu zupiņu, bet, laikam, viņi nesaprata. Un, protams, ka šādas mazās un vidējās virtuvītes trauks mazgās turpat uz ielas. Tas šeit ir normāli. Vietnama un suņi. Forši, mīļi, jauki. Kas tur varētu būt ne tāds? Nekas jau laikam īpaši priekš vietējiem, jo viņi viņus arī ēd. Uzpuj! Man es nošokēju. Tā. Cik briesmīgi. Nu, re, kur ir tās trakākais skats, kas ir varbūt Vietnamā. Te ir suņi.
suņu gaļa. Jā, nu, diemžēl, fakts kā tāds. Šeit viņi ēd suņus. Ārprāts. Nu, labi. Ilgi nerādīsim, tomēr mums arī skatītāji mazāk skatās. Nu ko, ar šo trakumu arī noslēgsim šo pirmo sēriju, lai jau otrajā sērijā mestos iekšā noslēdzošajiem notikumiem no Vietnamas ziemeļu puses Hanojas, lai jau pēc tam dotos uz pašiem Vietnamas dienvidiem, uz Fukuokas salu. Nejauca, tā nav Japānas pilsēta Fukuoka. Tātad tiekamies nākamajā sērijā. Viss notiek.